Čempionāts tapis ar Tele 2, Zelta zivtiņa, Huawei un premiju atbalstu. Visiem TV 6 skatītājiem, arī tiem, kuri tikai varbūt šobrīd ir modušies, sportisks sveiciens no ZZ čempionāta fināla. Labrīt jums visiem un šodien ir ļoti īpaša diena. Jau 8. ZZ čempionāts notiek, bet šogad rekordliels dalībnieks skaits ir ieradies šeit uz arēnu Rīgu piedalīties finālā. 6000 dalībnieki gandrīz ir šeit atbraukuši, visi mums viņi tur ir fonā, viss ir sācies, klases jau ir gatavas piedalīties aizraujošās un interesantās prāta un sporta spēlēs un, protams, cīnīties par lieliskām balvām. Jā, un balvas, Oskar, tiešām ir tiešām vērtīgas. Ieklausieties, tad ZZ čempionāts sacensību pirmo vietu ieguvēja visās klašu grupās, saņems aizraujošu lidojumu uz Berlīnu no saldējuma prēmija. Savukārt otrās vietas ieguvēja visās klašu grupās, saņems jaunākos Huawei vietu telefonus, bet trešo vietu ieguvēja dosies ekskursijā uz zinātnisko centru AHA Igaunijā. Fināls sacensības šodien atklās neviena cita kā ministru prezidenta Laim dot straujumu. Un tāpat atklāšanā mums būs lielākais selfijas pasaulē. Visi nobildēsies lielākajā pašbildē, selfijā, bet kamēr skolēni gatavojas lielajai pašbildē, es domāju, ka mums ir jāparāda priekšzīme, kā tad pareizi taisīt selfiju. Tieši tā, Oskar, es zinu, ka tev ir telefons par rokai. Jā. Un tā, pirms lielā selfija, tūlīt taps Oskara un mans selfijas. Un tā, 3, 2, 1. Un smaidīšu. Mūsu ārkārtīgi jauko šodienas pasākumu. Jā, lūdzu, bilde mums ir sanākusi. Jā, dodam vārdu skatuvē. Labdien visiem! Es laikam pēdējā laikā tik pozitīvā, ļoti daudz cilvēku kopumā neesmu bijusi. Jūs esat pozitīvi, jūs esat priecīgi? Vispirms es gribu pateikt milzīgi paldies organizētājiem Zelta zivtiņai, Ķīnas vēstniecībā un visiem citiem, kuri ir skolotājiem, jūsu vecākiem, kuri pielikuši savu darbu, lai jūs būtu šeit un priecīgi aplaudējiem visiem. Un tād milzīgs paldies jums visiem, ka jūs esat tik priecīgi, ka jūs esat... Jūs visi esat uzvarētāji, ja? Visi, kas šeit, tā ir? Un liels paldies jums visiem, ka jūs pārkāpāt to brīdi, kad bija grūti, kad likās, ka vairs nevar, bet jūs varējāt. Un paldies, ka jūs bijāt atbalstījāt viens otru, jūs bijāt kopā un jūs esat šeit. Un es skatos uz jums un es esmu pārliecināta, ka pēc gadiem, kad jūs izaugsiet, Latvijā būs daudz stipru, gudru cilvēku. Paldies jums un cīnieties šodien. Nu, šodien būs uzvarētāji uzvarētājs, bet lai jums visiem ir ļoti jauka diena. Vai jūs esat gudrākie? Vai jūs esat labākie? Vai jūs esat ātrākie? Vai jūs esat gatavi? Kā jūs jūtaties? Zilnze, jūs esat gatavi? Aleks, tu esi gatavs? Aplausi jums! Vārds Tele 2 valdes priekšsēdētājiem Valdim Vancovičam. Ei, kur jūs aplausi? Yeah! Sveicināti lielākajā Zelta zivtiņa čempionāta pusfinālā. Un paldies ministra prezidentei Straujums kundzei par jauko atklāšanu un atbalstu jums visiem.
Šeit ir sapulcējušies 6000 labāko un spēcīgāko Latvijas skolēnu. Man ir īpašs prieks, ka mēs 8. Gadu pēc kārtas rīkojot Zelta Zivtiņš čempionātu, šodien varam teikt, atkal ir rekords un atkal ir vislielākais dalībnieku skaits. Jā. Es patiesi novēlu, lai jums šī diena ir piedzīvojuma un panākuma pilna. Un atceramies, ka Zelta Zivtiņš čempionātā vissvarīgākais ir saliedētība, prāts un spēks. Lai jums jauka diena! Vai jūs esat labākie? Vai jūs esat gudrākie? Vai jūs esat ātrākie? Vai jūs esat gatavi sākt? Vai jūs zināt, par ko jūs cīnaties? Katrā klašu grupā trešā vieta brauks uz AH centru. Būs zināt, kā arī divtik. Un otrās vietas ko saņems? Jaunus telefonus! Un tieši tāpēc es dodu vārdu vienam citām, kā Huawei ģenerāla direktoram Baltijas valstīs, Xibo kungam. Mr. Xibo, please welcome. Aplausi! Ei, kur jūs aplausi? Hello. It's very important and great honor for us as a global leading telecom solutions supplier to support YUMS. Hope all of you will have bright future in a better connect world. Good luck. Yeah! Keep in touch with each other. Remember, teamwork is the key to succeed. Thank you. Paldies arī sveiciet no Xibo kungu. Jūs zināt, ka jūs bijat labākie? Viņš ir absolūti pārliecināts, ka jums šodien ļoti labi klāsies. Un viņš ar jums lepojās. Vai jūs esat gatavi uzstādīt vienu pasaules rekordu? Tūlīt taps pasaulē lielākais selfijs. Zī un Zē un Aleksis, viņiem ir rokā izcils Huawei telefons. Let me take a selfie. Tā, maz uzmanība būs jāriktējās tagad. Būs jāriktējās, ja? Tā. Es tūlīt pakomentēšu, tā, pakomentēšu, ko Zī un Zē un Aleks redz ekrānā. Sarunāts, ja? Sarunāts, tā. Ko jūs redzat ekrānā? Manuprāt, jūs redzat mazliet sapīgušus tautiešus. Drustīdiņ, jā, pasmaidam, lūdzu, visi kopā. Mājam ar rokām, jā, jā, aplaudējam. Tā, feni. Tā, pagalsties, es redzu tajā ekrānā nekārtību. Kas notiek? Kroks gaisā ar smaidiem. World biggest selfies.com. Varat jau redzēt to bildi pēc brītiņa ļoti labi. Tā vēlreiz rokas augšā ar milzīgiem smaidiem. Aiziet. Paldies, straujums, kundzē, paldies. Tā, mums vēl vienu selfiju, vai es arī gribu ietrāpīt kādrā. Jūs esat gatavi vēl vienam selfijam? Tā, uzmanību. Mētenis vēl atnāks, mums arī vajag mētenis. Ej, kā jūs tur aizm grei jūtaties? Ej, kā jūs tur jūtaties? Ej, jūs zinājāt to, ka esat labākie pasaulē. Su
super! WorldBiggestSelfie.com jau meklējiet savus fotogrāfijas, taiskaitā arī ar jūsu brīnišķīgo seju. Kā jums klājas? Vai esat gatavi sacensties? Pasaulē lielākais selfijas tikko ir uztaisīts, bet tā ir tikai maza kripetiņa no tā, kas šeit šodien notiks. Un par to, kas tad šeit šodien notiks, man pastāstīs Aļona Ivanova, ZZ čempionāta vadītāja. Stāsti, Aļona, kādas aktivitātes tad šodien šeit pie Arēnas Rīga ir plānotas? Šodien šeit pie Arēnas Rīga ir plānotas daudz un dažādas aktivitātes. Protams, pašiem skolēniem ir savas sacensības, sīvas, taču jebkuram interesentam šeit būs gan radošās darbnīcas, gan batu šovi, gan sliktlaini iespēja, gan dažādas sporta federācija aktivitātes, fotostudija, ZZ Lounge atslāpsti studija, tā kā darīt šeit būs daudz ko. Tātad, ja es pareizi saprotu, ik viens, kas šobrīd mūs skatās TV6 kanālā, var ģērbties un nākt šurp? Droši un vēlams, jo šodien šeit būs ļoti fantastiska diena. Laiks ir vienkārši kolosāls, tā kā visi laipni aicināti šeit arēnā Rīga šodien visas dienas garumā. Vai kas ir tie lielākie pārbaudījumi skolēniem šodien, kas viņus sagaidīs? Skolēnus sagaida, skolēni sacenšās trīs posmos. Viņi spēlēs tātad spēles, kā arī viņiem būs jāmācās deja, kas arī būs gala rezultāts vakara pārsteigumam lielajam. Runājot par pārsteigumu, vai ir kādi muzikāli un varbūt pat ekstrēmi pārsteigumi šodien šeit pie Arēnas Rīgas plānot? Būs gan muzikāli, gan ekstrēmi pārsteigumi. Uzstāsies grupa Per, Muzīk, Migs Dukurs, Agnes Rakovska no Izklausies redzēts ar Kid Rock, kā arī jaunās uzlecošās zvaigznes Carnival Youth. Un, protams, noslēgumā arī Migs Dukurs ar visu jauniešu uzstāšanos. Līdz cikiem tad tas viss te plānojās? Izklausās, ka kaut kad rītā mēs beigsim? Nebeigsim rītā, beigsim šodien, bet beigsim pašā vakarā līdz pulkstens pusdeviņiem. Šeit šodien arēnā Rīga izklaidējoša programma visdienas garumā. Ar ko šis čempionāts atšķiras no tā, kas ir pēdējos 7 gadus pieredzēts? Ar to, ka šis gads, 8. gads, ir pārsitis visus rekordus, esam sasnieguši lielāko pieteikumu skaitu, emocijas ir kāpušas, balvas ir palikušas lielākas, unikālākas. Tā kā, jebkurā no lietām mēs augam, un šis gads ir tiešām zenīts visam. Tātad ZZ čempionāts ir tradīcija, kas ir iegājusies. Liels paldies tev, Aļona! Paldies! Tiksimies visas dienas garumā šeit pie arēnas. Jā, noteikti. Atā. Kā redzat, šeit pie Arēnas Rīga viss tikai ir sācies. Un tas nozīmē tikai to, ka jūs nedrīkstat sēdēt mājās, bet ir jānāk šeit pie Arēnas Rīga, jāstiek mani un Oskaru un jāturīgs par savējiem ZZ čempionāta lielajā finālā. Ja nu jums tomēr ir kāds labs attaisnojums, lai pavadītu šodien mājās, un es nevienu prātā nevar iedomāties, tad tomēr 15.15 slēdziet kanālu LNT, kur mēs atkal būsim pieslēgumā un stāstīsim un rādīsim, kas tad šeit ir jau izdarīts pusdienas garumā. Katrā ziņā ZZ čempionāta lielais fināls ir atklāts, un šobrīd visas klases jau sāk trenēties un gatavoties sacensībām. Spriedze ir. Un, ja Oskar bija atceries uz tiem pusfināliem, tu noteikti zini, kas ir tās svarīgākās lietas, ko mēs varētu novēlēt viņiem šodien. Nu, galvenā lieta, kas, manuprāt, ir nepieciešama, lai kļūtu par ZZ čempionāta čempionu, tā ir saliedētība klasē. Un to jau mēs lēnām varam ievērot viens otru no dalībniekiem. Viņi viens otru atbalsta, viņi viens otru sumina, lai viss izdotos, bet konkurence šeit arī ir diezgan liela. Skatītāji, es domāju, jums viss ir skaidrs. Tiekamies šeit pie Arēnas Rīga vai arī 3.15 kanālā LNT. Tiekamies! Ei, mēs varam sākt sacīkstus! ZZ čempionāts tapis ar Tele 2, Zelta zivtiņa, Huawei un premiju atbalstu.